Re! Viss ēters ir te! Pēc piekdienas vētras, kas daudziet Latvijā nodarīja postījumus, noplēšot ēku jumtus un pārojot elektrolīnijas, arī jaunā nedēļa sākusies ar visai spēcīgiem vējiem. Vai sagaidāms, ka tie būs tikpat postoši? To tūlīt pat uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas tiešraidē. Sveiks, Tom. Labrīt, Tom. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, tādu ierobežojumu un šo brīdinājumu ieskaut mēs šobrīd esam. Kādas ir jaunākās ziņas par vētras virzību un gaidāmo spēku? Jaunākie dati rāda, ka pulkstenes 6:00 no rīta vētras spēcīgāko vēja zona atradās virs Somijas dienvidrietumiem, Ālandu salām, netālu no Turku pilsētas, kas ir Somijas dienvidrietuma daļā. Vēja brāzmas ir sasniegušas 35 metrus sekundē, un šī vētras zona tuvojas Latvijai. Tā ir tā spēcīgāko vēju zona. Bet šajā ciklonā tādas vējainas daļas ir vairākas, un šobrīd virs Baltijas jūras dienvidiem un Vidienes arī Kurzemes piekrastes atrodas pietiekami spēcīga vēja, kas šorīt jau Liepājas pusē nesoši brāzmas 20-23 metrus sekundē. Bet par ko ir lielākās bažas šajā pūtienā? Vakar, es tā teiktu, ciešā sadarbībā ar Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centru visu dienu sakojām līdz jaunākajām prognozēm, kas ienāk. Šī vētra ir netipiska ar to, ka spēcīgākās vēja brāzmas būs tieši Rīgas līcī, nevis Baltijas jūras atklātas Baltijas jūras krastā. Un Rīgas līcis lielā mērā darbojas kā tāds pudeles kakls, kur no abām pusēm tas ir ieskauts ar sauszemi, ar paaugstinājumu. Un spēcīgam vējam bražoties tajā iekšā, tas tieši Rīgas līcī vēl pastiprinās tieši reliefa dēļ. Un tās prognozes ir visu laiku uz robežas vai izplatīt sarkano brīdinājumu, kas ir, sākot no 33 metriem sekundē stiprām vēja brāzmām, vai tomēr ne. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs šorīt ir nolēmis palikt pie oranžā brīdinājuma, bet pie maksimālās sliekšņa 32 metri sekundē. Tās tiešām ir postošas vēja brāzmas, un tieši Rīgas līča dienvidaļā, jo citkārt šādas spēcīgas vēja brāzmas un vispār stiprākie vēja parasti tiek novēroti Kurzemes rietumkrastā. Liepājā, Ventspilī, Pāvilostā 30-32 metri sekundē tomēr nav nekas ekstrēms. Nu, gandrīz ik gadu atkārtojas vismaz reizi šādas stipras vēja brāzmas. Taču Rīgā valsts centrālajā daļā tas ir krietni retāk un paraugoties kaut vai tikai šī gadsimta rādītājos, tātad iepriekš spēcīgākais vējš, nu tāds virs 25 metriem sekundē ir bijis 2008. Gadā, kad galvaspilsētā bija 28 metrus sekundē spēcīgs vēja brāzmas, un 30 metrus sekundē ir bijuši tikai vienu reizi, tā ir, es domāju, daudziem labi atmiņā palikusi 2005. Gada janvāra vētra, kad galvaspilsētā bija 30 metrus sekundē stipras brāzmas. Nu tā kā šobrīd tur 1, 2 vai 3 metrus sekundē uz vienu vai otru pusi, bet šī diezgan pārliecinoši būs viena no spēcīgākajām šī gadsimta vētrām tieši Rīgā, Jūrmalā un šo pilsētu apkārtnēs. Tā ka, es domāju, tiešām esam ļoti, ļoti uzmanīgi. Ūdens līmeņa celšanās arī ir gaidām, taču šobrīd prognozes rāda, ka stiprie vēji būs nu, relatīvi īslaicīgi. Ziemeļrietumu vējuši vēl nav iegriezies Rīgas līcī, tas būs tuvākajās stundās un līdz vēlam vakaram, tā ka tas būs nu, aptuveni nu, maksimums 12 stundas, līdz ar to ūdens līmeņa celšanās pagaidām tiek novērtēta zemākā brīdinājuma līmeņa kategorijās dzeltenais brīdinājums ir izplatīts, kas nozīmē, ka dažas zemākās vietas pārsvarā tā ir Vecdaugava, Bolderāja, arī pilsētas kanālā, pilsētas centrā, Basteikalnā var būt aplūdīs kāda taka, bet nopietni plūdi Rīgai nedraud. Tom, tu jau it kā minēji, ka šīs vēja brāzmas ir gaidāmas īslaicīgas. Vai ir iespējams prognozēt, kāda būs nākamā nedēļa vai sals atgriezīsies? Jā, īslaicīgi tas atgriezīsies, un jau šobrīd ar šiem spēcīgiem vējiem Latvijā sāk ieplūst vēsāks gaiss arī Rīgas apkārtnē, ja ļoti agri no rīta lija lietas, tad nu jau tas ir pārgājis sniegā, un šī vētra daudz viet Latvijā nāks kopā ar puteni, tādēļ braukšanas apstākļi būs sarežģīti. Tas nav salīdzināms ar piekdienu piedzīvoto, kad tomēr nokrišņu daudz nebija, vismaz tieši vētras laikā šoreiz pamatīga puteņošana, un rīt otrdien
gaisa temperatūra visā Latvijā no rīta būs noslīdējis zem nulles, varbūt atklātas jūras krastā, kaut kur tā saglabāsies līdz plus vienam grādam. Bet šīs temperatūras šūpoles, kādas mēs šajā janvārī esam jau piedzīvojuši un varētu teikt jau pieraduši, arī turpināsies, jo ja sniegs, putenis un sals Latvijā gaidāms šo pēcpusdienu un temperatūras pazemināšanās rīt, tad trešdien atkal visā Latvijā būs atkusnes atgriezies plus 1, plus 5 grādi, ceturtdien ap nulli un tad piektdien un sestdien atkal temperatūra slīdēs mīnusos. Turklāt izskatās šajā reizē mazlietiņ vairāk. Latvijas austrumdaļā varētu būt ap mīnus 10, mīnus 12 grādiem piektdienas un sestdienas rītā, bet pēc tam no svētdienas temperatūra atkal paaugstināsies. Tā ka šī ziema tiešām uz pēdējo fona ir ļoti tāda netipiska, ja pagājušajā ziemā janvārs un februārs bija ar ļoti mierīgiem laikapstākļiem, tikai vienu reizi abu mēnešu laikā vēja brāzmas Latvijā sasniedz 20 metru sekundē, un valdīja itin stabils sals, ap šīm dienām pērn bija pat mīnus 30 grādi. Tad šajā ziemā mums ir bijis barks sals decembrī, ļoti mainīga apstākļa janvārī un nu jau otrā vētra. Es tiešām vēlreiz aicinu šo brīdinājumu uztvert nopietni un būt gataviem nu, ļoti nepatīkamiem strauji mainīgiem laikapstākļiem un pārdzīvot tos pēc iespējas drošāk. Jā, nu ko, paldies Tom par aktuālo informāciju. Mēs ar Andu atbildēsim aizkadrā mūsu kolēģi jautājumiem. Karstuma vilnis nav gaidām šajā nedēļā. Toms, paldies Tom par aktuālo informāciju. Tas bija mūsu kolēģis Toms Brīs.